Tie, kas iet uz trenažieru zāli regulāri, piekritīs, ka marts un aprīlis ir tas laiks, ka pie atsevišķiem rīkiem pati jāstāv rindā. Šis ir pēdējais brīdis, lai sagatavotos pludmales sezonai. Ko var paspēt un kā sev motivēt, lai ļaunuma nebūtu vairāk kā labuma? Šoreiz uzmanība dāmām. Ja par konkrētiem padomiem, tad mēs pāris minūtēs vien varam parādīt vēlamo domāšanas virzienu. Sāksim ar to, ka tev ir jāmīl sevi, kāds tu esi, un tev ir jāveido no tā materiāla, kas tev ir dots, tev ir jāveido labākais un par saprātīgu cenu, par saprātīgiem līdzekļiem. Šogad spītīgā ziemas aizkavēšanās lielo pludmales ķermeņu veidošanas kampaņu pavīdījusi kādu mēnesi uz priekšu. Līdz ar to laika būs vēl mazāk, bet forsēšanas seku vairāk. Ikdienā sastopos ar meitenēm, kas ir pārliekājušās aerobikas treniņos. Tātad ir saspringta šī plecu josla, jo diezgan liels svars tiek likts uz hantelēm. Pleciem visu laiku ir jābūt aktīviem un sāp muguras. Vīriešu aerobikas zalē ir tiešām reta parādība. Manuprāt, tas liecina par to, cik kompleksēna radība mēs esam, jo izpildīt šos vingrinājumus. Nu, pirmajā reizē, es domāju, lielākai daļai no mums būtu ļoti liels problēmas. Uzsākot sportot, noteikti atrodiet laiku aerobiem treniņiem, ilgstošiem ar zemu vai vidēju intensitāti. Tāda būtu iešana, skriešana vai velobraukšana. Tās galvenās kļūdas, kas tiek pieļautas, ir tas, ka mēs pārāk forsējam ar slodzi. Mēs domājam, ka vajag intensīvi, kārtīgi, bet īslaicīgi. Tas ir nepareizi. Otrs ir nesakojam līdz pulsam. Jo, ja puls ir pārāk augsts, mēs zaudējam efektu, mēs zaudējam to mērķi, kāpēc mēs atnākam trenēties, bet, ja puls ir zemāks, tad loģiski mēs neuzlabojam savas fiziskās darbspējas. Manā gadījumā tas būtu darbs ar pulsu no 110 līdz 148 sirdssitieniem minūtēm, un jo cilvēks vecāks, jo ar zemāku pulsu tam vēlams strādāt. Ja gribu ideāli, un tas ir jāuztver kā dzīvesveids, no manuprāt, tas ir. Un tad ir jāliek kopā komplekstus, ir ēšana, fitness, ārsti, gan sporta ārsta konsultācijas ar to, kas ir tavs un kas būtu tev labāk. Un tur jārokās fizioloģiski ļoti iekšā sevi ir, lai saprastu to, ka tu nedari sev pāri un ka tas process būs veiksmīgs un tu tiks pie sasniegtā rezultāta pēc sekām jebkādām. Nav tāda vecuma, kad veselības vārdā der sevis izdzīšana. Tāpēc internetā noteikti meklē tādus atslēgas vārdus kā aeroba slodze un piemērots puls. Un arī saruna ar fizioterapeitu pirms jaunās dzīves sākuma ir absolūta nepieciešamība. Daudz Anšreids, Raivo Freimanis, LTV Tautas sports. Vecus atbrīvojam. Jā.